paldies Latvijas hokeja federācijai un Rīgas domē. Tādēļ ar vētrainiem aplausiem sagaidām Rīgas mērs Mārtiņš Staķis! Vietīgākais spēlētājs mūzējs Artūrs Čilavs! Pašaizlīdzība uz ledus, jūs aizrāvāt visu pasauli. Kas, ko šodien atšķirās ar mērķiem? Jā, Kanāda ieguva olimpisko čempionu titulu, bet zelta ieguvā Latvijā, un tieši tā tas arī ir. Atminās visa tautā mīlestību, cieņu un respektu. Šeit parādījāt, ko nozīmē būt īsta hokeja līdzjūtēja. Uzgavlējiet paši sev! Un kā viņi iegūtu lielu liesmu, kas palīdzēja šiem varoņiem iegūt medaļas. Es uzskatu, ka lieliem hokeja sākiem Rīgā ir šodien